Re, viss ēters ir te! Pirms diviem gadiem Liepājas teātri aizsākās jauna tradīcija – koncertu uzveduma cikls vasaras vakar Liepājas teātri. Šī gada repertuāru iedvesmojuši 1985. Gada notikumi pēc grupas Pērkons koncerta Ogres estrādē, kad tika izdemolēts vilciens. Pērkona koncerta laikā jaunieši tā sajūta brīvību un pa ceļām uz Rīga elektriskajā vilcienā tur uzvedās tā, kā viņi uzvedās, kā jau pēc revolūcijas. Tas tā organiski nāca, jo pēc šiem te pandēmijas gadiem visādiem ierobežojumiem un aizliegumiem gribējās kaut kādā uzelpot brīvi. Koncertu uzveduma tradīcija Liepājā aizsākās ar solo koncertiem, bet šobrīd jau ir kļuvusi par aktieru kopdarbu. Aktieri uzskata, ka izvēlētā mūzika un tajā atspoguļotās idejas ir tikpat aktuāls arī šodien, īpaši ņemot vērā pēdējā laika notikumus pasaulē, kā piemēram karu Ukrainā, kas licis aizdomāties, ka ir jādzīvo šajā mirklī. Kā aktierim tas, protams, ir super izaicinoši un arī forši, ka var dažādos tēlos pa īstam iejusties mūziķu ādās. Man ir, patiecību sakot, viena ļoti leģendāra dziesma. Kopā ar Agnesi Jakabsonu Ozoliņu mēs izpildām Taisnību. Tā tiešām ir dziesma, kas tajā laikā bija un ir arī šobrīd tāds kā sauciens pēc brīvības, sauciens pēc atļaušanās darīt to, ko mēs gribam. Inga Miglone, Justs Kurvins, TV Kurzemes.